Skuķīšos ūdens līmenis krities un pašlaik vairs mājsaimniecības nav apdraudētas. Tagad gan sunīšos aplūdusi Vikingu iela, kura ved uz aptveni 20 mājsaimniecībām. Šīm mājām nav cita piebraucamā ceļa, kas vismaz vienam iedzīvotājam nozīmē, ka mājās var tikt tikai ar laivu. Ūdens līmeņa izmaiņas vaktē arī vietējie bērni, kur stāst, ka tagad līmenis ir kāpis. Līdz šim Ropažu novadā divas mājsaimniecības interesējušās par evakuāciju, bet ūdens līmenis tomēr durvis slieksni nesasniedza. Bet kādam citam cilvēkam bija nepieciešams dzeramais ūdens un medikamenti, kurus viņam arī nogādāja. Garkalnē aplūduši dārziņi. Pagasta teritoriālās pārvaldes vadītājs saka, ka mājas vismaz pašlaik nav apdraudētas. Šeit gan, lai mazā krievu pa izietu no krastiem, nav nepieciešams daudz. Pēdējo gadu laikā tas notiek arvien biežāk un iemesls arī ir zināms. Šī aplūšana praktiski ir katreiz, kad ir lielāki nokrišņi vai lielāka straujāka kušana. Un pēdējo 5 gadu laikā Garkalnē jau ir vismaz 5 aplūšanas notikušas. Mālpils šosejas pārvads ar savu caurteku lielā mērā bremzē šo ūdens plūsmu, kā rezultātā Garkalnē, teiksim, tā varētu aplūst mazāk vai nemaz neaplūst. Tumsā grūti saskatīt, bet no pārvada tiešām redzams, ka vienā pusē upe ir 10 metru plata un otrā vismaz jau 50 metru platumā. Vietējie saka, ka viss vēl būs kārtībā līdz brīdim, kamēr pārplūdīs tās tiltiņš. Tad gan apdraudēts būs arī mājas. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs saglabās spēkā dzelteno brīdinājumu par potenciāliem plūdiem visā valsts teritorijā. Dāvids Frenefelds, Aigars Koviļevskis, Latvijas televīzija.